to hokeju, ka nu, tu vari tikai nevis mājās sēdēt, nav kur spēku izlikt, bet hokejā tu izliec spēku mājās, ej, un nu, tu nu, nedari visādas muļķības. Jau 5. Gadu Ogres ledus hallē hokeja spēlē pildot kapteiņa lomu, Markus rūpēs par komandas možumu un 4. Spēles laikā kopā. Būdams labās malas aizsargs laukumā, viņš redz sevi arī lielajā hokejā un kāpēc, lai tā nebūtu Latvijas izlase vai pat NHL. Tomēr, lai arī kur nākotnes ceļi aizvestu mazo hokejistu, pamatakmeni šajā spēlē viņam ielikt Ogres ledus hallē, kas šogadu aizveda 10. Jubilejas zīmē. Šiem 10 gadiem ir... Kas varbūt pirmie sāka ir lieli vīri jau, bija 90. Gada dzimušiem jau puikām, tad vīri jau pa 22 gadi. Un viena daļa, kas šodien slido, nemaz nebija dzimuši, ka hali tika atvērta. Ogres hokeja nākotne apaļējās jubilejas gadā varot lepoties ar labiem panākumiem Latvijas čempionātā vairākās vecuma grupās. 2. Gadu pēc krīzes laikiem ogreniešiem esot pašiem sava komanda un nav jāspēlē čempionātā apvienojot spēkus ar kādu citu. Bet daļai hokejistu nebūtu iespējams trenēties bez pašvaldības atbalsta. Arī 2013. Gadā pašvaldība piešķiršot mērķi dotācijas bērnu hokejam tādos pašos apmēros, kā tas ir šogad. Pašvaldība ir ieinteresēta, lai šī aktivitāte būtu. Ir īpaši, ka mums ir sadarbība izveidojusies ļoti laba ar hokeja klubu. Viņi arī palīdz mums uzliet ledu ārs lidotavai. Viņi arī par to ledu rūpējās. Nu, es neredzu iemeslus, ir tīpaši, ka šie rezultāti viņiem iet uz augšu, kad viņiem bērni nodarbojās, pēc iespējas vairāk. Šī samaksa ir palikusies lētāk, tā kā bērni papmeklēja maksā 20 latus, un tas rada iespējas, ka pēc iespējas vairāk varētu nodarboties. Ja mēs nedotētu, tad, diemžēl, tā maksa varētu būt kāda 70 lati. Bez hokeja halle piedāvā iespējas lidot prieku izbaudīt tik vienam interesantam, un Ogres ledus hallē trenējas arī Ogres apriņķa daisadošanas talanti. Mēs arī sestdienās, citreiz svētdienās atnākam tāpat paslidot, kā šo papildus patrenēties. Tas ir tā kā svarīgi, ka pilsētē ir tāda iespēja. Jā, protams, tas ir ļoti svarīgi, un tu arī daisadošanas, kas zinu, notiek. Mums jā, tas ir beigais plus, kad ir. Mums arī forši stadions ir, un jā, un kur vēl halle. Bērniem ir padomāts, domāju, tie ir labi tādā ziņā. Laura Liepiņa, Artis Supe, Ogres televīzija.